Labas ziņas rīdziniekiem, ierīkos jaunas maksas stāvvietas. Tas viss aiz rūpēm. Vislielākās rūpes izrādīja dažādi progresīvie aktīvisti. Tie uzskata, ja saliek maksas stāvvietas, būšot labāk. Turklāt aktīvisti nemaz nav rīdzinieki no Siguldas. Un konkrētā rajonā nemaz nedzīvo, bet kā parasti tie vislabāk māk palīdzēt. Ir saraksts ar ielām. Tagad tiem, kas tur dzīvo, nāksies reizi gadā kārtot caurlaidi, protams, samaksājot nodevu. Paldies aktīvistiem par nenogurdinošo cīņu, rīdzinieki to novērtēs.